Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Jānis 16. Nodaļā. Jēzus sacīja, vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Tad daži viņa mācekļi sāka runāt savā starpā, kas tas ir, ko viņš mums saka, vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet, un es aizēju pie tēva. Viņi sacīja, kas tas ir, vēl brīdi, mēs nesaprotam, ko viņš saka. Jēzus zināja, ka tie grib viņu izjautāt, un viņš tiem sacīja, vai jūs izjautājat citu, tādēļ, ka es jums sacīju, vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža mani atkal skatīsiet. Patiesi, patiesi, es jums saku, jūs raudāsiet un sērosiet, bet pasaule priecāsies. Jūs bēdāsieties, bet jūsu bēdas pārtaps priekā. Kad sieviete dzemdē, tā ir noskumusi, jo viņas stunda ir klāt. Bet, kad viņa bērnu ir dzemdējusi, šīs ciešanas viņa vairs neatceras aiz prieka, ka pasaulē piedzimis cilvēks. Tāpat arī jums tagad ir bēdas, bet es jūs atkal redzēšu, un tad jūs sirds priecāsies, un neviens jums neatņems jūsu prieku. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs arī šajā brīdī tos uzklausot, ka mēs Tava gara vadībā varam dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mūsu šīs dienas evaņģēlija tekstā mēs sastopamies ar vienu no lielākajiem ticības noslēpumiem. Proti, kādā nozīmē šķietama Dieva prombūtne mūsu dzīvē var būt nepieciešama un dažkārt nākt pat par labu. Nu, konkrētajā gadījumā runa ir par Jēzus aiziešanu. Par brīdi, kas mācekļiem būs jautājumu un sāpju pilns, kad liksies visas cerības un līdzinējie pieņēmumi sabrūk, neatstājot vairs nekam vietu, jo Jēzus, kuru viņi ir uzskatījuši par Dieva sūtīto glābēju, kam jāatpestī visa pasaule, pats nonāk situācijā, no kuras viņu būtu jāglābj. Taču ne Dievs, ne cilvēki to nedara. Rezultātā Jēzus mirst, un kaut arī mirkli vēlāk tiek redzēts augšām celšanās kontekstā, fiziskā veidolā, kā viens cilvēks starp citiem cilvēkiem, Jēzus vairs viņu starpā nebūs. Bet paliek taču tik daudz jautājumu, tik daudz nepabeigtu darbu, tik daudzas lietas vēl būtu jāiemācās un jāpiedzīvo. Mācekļu brieduma un garīgās izaugsmes ceļš liekas tikai tagad tā pa īstam ir iesācies. Bet Jēzus saka, es aizēju, vēl mirkli, un jūs mani neredzēsiet. Un mazliet vēlāk viņš saka, tas jums par labu, ka es aizēju. Jūs bēdāsieties un skumsiet, bet jūsu bēdas pārvērtīsies priekā. Kā tā var būt, ka Jēzus aiziešana nāk par labu? Kā tā var būt, ka Dieva prombūtne ir vajadzīga? Pie tam šis nav vienīgais gadījums, kad Dieva vaiks tiek apslēpts. Dažkārt tas mūsu dzīvē, piemēram, ir tik ļoti apslēpts, ka tas rada nopietnas krīzes un jautājumus, vai vispār Dievs par mums vairs atceras? Vai viņam gadījumā nav viena alga,
Vai kā mēs lasījām, nu pat lasījumā, varbūt kungs mūsu ceļus vairs neredz un nepazīst? Vai varbūt viņa nemaz nav? Dieva prombūtne ir biedējoša, un tomēr tā ir nepieciešama. Kā jau sacīja, tas ir viens no lielākajiem ticības noslēpumiem. Noslēpums ne jau noklusēšanas vai kaut kādas slepenības ziņā, bet tieši tāpēc, ka šī rakstu paustā atziņa, ka Dieva prombūtne ir ne mazāk nepieciešama par viņa klātbūtni, tā prasa zināmu piepūli, lai mēs to satvertu. Dievs taču ir visa labā spēka, iedvesmas, cerības, mīlestības avots. Kādā gan nozīmē viņa prombūtne var nākt par labu. Un, lai to paskaidrotu, Bībele noliek mūsu acu priekšā patiešām grandiozus mērogus. Tā runā par to, ka Dievs tiešām ir visa sākums, visa labā avots. Pasaule ir radīta un pastāv nevis Dieva apslēptības vai bardzības, bet tieši viņa žēlastības un laipnības un dāsnuma dēļ. Ir kāds avots, no kā plūst esība un dzīvība, un tas ir visa sākums, ja tā nebūtu, nebūtu arī mēs. Un no otras puses Bībele apraksta lielo noslēgumu un piepildījumu, kam šī pasaule iet pretī, kas tiek aprakstīts ar vārdiem, ka Dievs būs viss iekš visa, un atkal tā būs tīra žēlastība un laipnība. Tās būs mīlestības pilnas attiecības, kurās Dievs būs redzams un pieejams katram. Un tā šis sākums un gals, alfa un omega, ir Dieva klātbūtnes stāvokļi. Bet tur pa vidu, atrodas tas posms, kurā jā, ik pa brīdim, Dieva vaiks paliek apslēpts. Un ja mēs jautājam, kāpēc tā notiek, tur ir īstenībā daudz iemeslu. Bet droši vien svarīgākais starp tiem ir viens vienīgs. Dot cilvēkam nepieciešamo brīvību, lai tas varētu izveidoties un tapt par vienu patstāvīgu, neatkārtojamu, unikālu būtni. Redzēt Dieva nepastarpināta klātbūtne ir ļoti vajadzīga, lai mēs vispār varētu rasties. Lai mēs varētu sākt būt. Turpretī viņa zināma prombūtne ir vajadzīga, lai mēs varētu augt un izveidoties par to, kas mēs patiešām esam. To var salīdzināt ar bērna augšanu, uz ko netiešā veidā mazliet citā kontekstā norāda arī Jēzus, tikko dzirdētajos vārtos. Jo mēs zinām, ka arī bērns, Viņš nevar izaugt, ja vecāki ikdienas un ik mirkli nav kopā ar savu bērnu pirmajās viņa dzīves dienās un gados. Tu nedrīkst viņu atstāt ne mirkli vienu pašu. Žēlastība, klātbūtne ir viss pamats. Bet tad iet laiks, un tad nāk posms, kurā šī žēlastība ir jāsamazina, Vai drīzāk, pareizāk būtu sacīt, tā ir jāizmainās savās izpausmēs. Kādā brīdī tieši tā ir žēlastība, ka tu atlaid mazā roku un mudini viņu mācīties staigāt. Ka tu ļauj viņam kaut ko darīt. Jo pārāk liela vēl ar vienu ārēja palīdzība noteiktā vecuma posmā vairs nevis palīdz, bet traucē cilvēka tapšanai. Protams, ir jau vēl ar vienu ļoti ērti un droši, ja kāds visu izdara tavā vietā, izdomā, kas tev jādara un varbūt pat izdara to tavā vietā. Bet ja tā notiek –
pārāk ilgi, tad kādas būtiskas prasmes netiek vingrinātas un varbūt vispār netiek tā pa īstam iedarbinātas. Lūk, līdzīgi tas ir arī cilvēka un Dieva attiecībās. Dievs ieliek cilvēkā milzīgu potenciālu, kas tajā var uzplaukt. Bet, lai tas reāli uzplaukt, cilvēkam tas jārealizē. Un jārealizē, šī ir tā svarīgā lieta, nevis kā tāda mehāniska lieta, bet kā apzināts lēmums. Es rīkojos, es pieņemu lēmumus, es uzņemos arī atbildību. Tikai tanī brīdī cilvēks noformējas kā cilvēks līdz galam. Un savukārt, lai šo procesu veicinātu, Dievs paiet malā. Svarīgi saprast, tas nenozīmē neinteresētu vai vienaldzīgu attieksmi no viņa puses. Bet tā vienkārši ir viena stadija tapšanas procesā. Mēs varētu arī sacīt, ka ar šo savu prombūtni Dievs vēl arvien turpina radīt. Tikai šoreiz viņš rada nepieciešamību iededzināt to gaismas lukturi, kuru viņš ir izveidojis cilvēka sirdī. Kamēr ārā spīd saule, iededzināt sveci ir bezjēdzīgi. Saules tiešajos staros tās liesmi pat nevar redzēt. Bet krēslā, ēnā, pat tumsā, tur svece kļūs par kaut ko īpaši nozīmīgu un īpaši skaistu. Tieši tāpēc raksti saka, ka Dievs rada gan gaismu, gan tumsu. Citiem vārdiem viņš rada visus nepieciešamos apstākļus, lai cilvēks varētu tapt līdz galam. Un šo Bībeles kopējā stāsta tendenci mēs varam redzēt ļoti spilgti. Sākumā mēs lasam, kā Dievs pats aktīvi rīkojas un visu dara. Viņš rada šo pasauli, tad viņš, mēs lasam dēstī dārzu ēdenē, tur viņš pats savām rokām to visu izveido. Vēl mirkli vēlāk mēs lasam, ka, piemēram, viņš savām rokām aizver šķirstu aiz noasa un zvēru muguras. Dievs aktīvi darbojas. Viņš veido šo pasauli, jo cilvēks bez viņa nespēja. Bet tad tādi redzami brīnumi paliek aizvien mazāk pieminēti. Un pamazām Bībeles teksts kļūst par mums daudz pazīstamākas pasaules aprakstu, kurā darbojas nevis mītiskas būtnes, bet cilvēki. Labais un ļaunais ir viņu izvēļu rezultāts. Dievs runā, bet beigu beigās mēs lasam, ka arī viņa balsi vairs nav iespējams īsti atšķirt. Dažkārt cilvēki to noslāpē un ignorē. Un tad mēs nonākam pie vecās derības praviešiem, kuri ar ilgu pilnām sirdīm sauca kungs, kaut jau reiz mēs atkal varētu skatīt tavus darbus, kaut tu pāršķeltu debesis un ļautu mums dzirdēt tavu balsi un skatīt tavu vaigu. Dievs ir paslēpies. Kāpēc? No atbildi ir skaidra. Lai cilvēks varētu kļūt par pilnvērtīgu cilvēku, viņam ir jāiemācās rīkoties patstāvīgi. Un ne tikai tādā nozīmē, ka tu patstāvīgi izpildi no ārpuses nākošas instrukcijas un pavēles, kur tu zini, ja tu to nedarīsi, ar tevi ir cauri. Nu, protams, ka tanī brīdī tu to dari, brīvi un nepiespiesti, vai ne? Bet tur nekādas brīvības nav. Patstāvīgi šai gadījumā nozīmē patiešām tā, it kā Dieva nebūtu, it kā manai rīcībai nebūtu kādu īpašu garīgu seku. Tā it kā lēmumu pieņemtu es pats. Nevis tāpēc, ka ir neapgāžami pierādījumi vai nenoliedzama Dieva klātbūtne, kur nav iespējams pieņemt nepareizus lēmumus. Bet tāpēc, ka man
kā cilvēkam, kā indivīdam, šī vai cita rīcība liekas pieņemama vai noraidāma. Lēmumam ir jādzimst cilvēkā pašā. Un cilvēkam pašam ir jāpārliecinās par to, kurš lēmums un kura pieeja tad ir labākā un pareizākā. Un tad, kad Dievs apslēpj vaigu, tad notiek diezgan dažādas lietas. Ir, piemēram, cilvēki, kuri tanī brīdī sajūtās tādi vispirms lieli un vareni. Redz kā, mēs varam viegli iztikt bez Dieva. Atstāsim pagātnē visas tās runas. Mēs saprotam, esam tikai mēs. Un mēs visu varam. Bet kādiem citiem, vai varbūt kādreiz vienkārši pēc kāda laiciņa, sirdī iezogas arī pilnīgi pretēja sajūta. Tāds liels izmisums, ka es nu tiešām esmu palicis viens. Līdz ar to man ir skatos sev apkārt, un viss ir tik nedroši, tik dažādas ir tās iespējas, ko es varu dzīvē darīt. Tik dažādi ir vērtējumi. Kā lai tajā orientējas? Un tad vēl pēc kāda laika. To parasti nomaina tāds realistiskāks un savā ziņā mierīgāks skatījums, kas saka, nu ir tā, kā ir. Ir tā, kā ir. Acim redzot, ir jāmācās domāt, ir jāmācās rīkoties, ir jāmācās uzņemties atbildību. Tas nav viegli, bet nav jau arī īsti izvēles. Jāmācās būt tam, kas es esmu. Jāmācās izmantot manā rīcībā esošās iespējas. Un šeit sapratīsim pareizi, ka šī Dieva šķietamā prombūtne kaut kādā ziņā jau ir tikai ilūzija. Jo mēs jau vēl ar vienu šeit esam. Un vēl ar vienu mēs plūstam no šī lielā radītāja vārda un avota. Bet tas, kas notiek, ir, ka šī Dieva prombūtne, viņa aktivizē, ja tā drīkst teikt, žēlastības atbalsi cilvēkā. Proti, nu kā vecāki, viņi ir ielikuši kādu pamatu, kuru tad vēlāk cilvēks izmanto, kad viņš iziet, kā mēs sakam, lielajā dzīvē, tur viņam nav vairs vienmēr vecāki līdzās. Nu, viņam jāsāk patstāvīgi risināt savas dzīves problēmas, bet tas, kā viņš to dara, ir izrietoši no tā, ko viņš ir saņēmis un piedzīvojis. Tāpat tas ir arī ar Dievu. Viņš mūsos ir ielicis savu žēlastību, kas ir mūsu esības pamatā. Bet tikai tad, kad Dievs ir promesošs, rodas nepieciešamība un iespēja atklāt to, kas tad no viņa gaismas mūsos atbalsojas. Ja tas notiek veiksmīgi, tad rodas nevis ienaids un dusmas, bet tanī brīdī, kad mēs esam nostājušies uz kājām un mums tas bieži vien neizdodas, parādās pirmo reizi ilgas pēc jauna veida Dieva klātbūtnes. Ilgas pēc klātbūtnes, kas nav obligāta, kas nav uzspiesta, bet tāpēc tā ir nemazāk sirsnīga un īsta. Tas īstais ticības jautājums ir jautājums par ticību Dievam, kura ir brīva no piespiešanas. Iedomājieties, ka es veidoju attiecības ar kādu, nevis tāpēc, ka es esmu maziņš, un savādāk nevar. Bet es veidoju šīs attiecības ne tāpēc, ka man kaut ko vajag, bet tāpēc, ka es gribu to darīt. Šī vēlēšanās tuvoties Dievam rodas no dziļas manas vēlmes būt ar viņu kopā. Kā kādreiz saka, bez spaidiem, bez viltus, kā brīvs lēmums, es to gribu. Redzēt Jēzus mācekļiem
bija brīnišķīga iespēja būt ar Jēzu fiziski kopā. Jēzu bija iemiesojies Dievs. Viņā Dieva valstība bija kļuvusi redzama. Iedomājieties, cik tas ir labi. Viņā ir spēks, viņā ir gudrība, viņā ir atbildes, zelta dzīve. Ja kāds cilvēks nāk pie tevis kaut ko jautāt, tu klausies, kā Jēzus atbild. Ja kāds cilvēks prasa tev palīdzēt, tu skaties, kā viņš tavā vietā dziedina. Un tu tur esi blakus, un viss notiek. Bet Jēzus saka, tas jums par labu, es aizēju. Uz brīdi es aizēju. Un sirds sastingst. Kāpēc? Par ko? Bet šī Dieva gudrība ir saprotama. Tā vietā, lai mēs paliktu šajā bērnišķīgajā, pašsaprotamajā, jaukajā stāvoklī, kur viss ir pasniegts gatavā veidā. Mācekļiem jāaiziet cauri pieredzēji, kas ir katastrofa. Jēzus mirst, un līdz ar to viens dzīves posms noslēdzas. Bēdas, sāpes pārņem viņu sirdi, kas tagad mūs sargās un glābs, kam mēs tagad paprasīsim padomu, kā mēs dzīvosim tālāk. Vai mēs spēsim? Un vienīgais, kas viņiem paliek pāri, ja tā drīkst sacīt, bet varbūt tas nav pāri palikums, bet viss atslēga, ir gars. Dieva gars, ko Kristus ir nesis un sūta savā vietā. Proti pienāk laiks pārbaudīt, kas tad īstenībā mūsos notiek, kas tur ir patiešām saprasts un piedzīvots, ja varbūt tur ir notikusi tikai tāda labuma baudīšana. Tāpēc Jēzus saka, ka viņa fiziskā aiziešana nozīmē sākumu jaunai viņa atnākšanai. Tagad viņš būs ar visiem, kas to vēlēsies, kas to izvēlēsies. Un tā ir vienmēr. Dievs pakāpis soli atpakaļ, lai ļautu mums būt. Un tas ir jauns posms pretī jauna līmeņa un veida Dieva klātbūtnē, attiecībām ar viņu. Diemžēl, mēs jau varam sacīt, ka tā nav, un izredzēti ir tie cilvēki, kuri patiešām to tā var piedzīvot, bet, diemžēl, tikai sāpes izdara to ar mums, ko viegla un parasta dzīve visbiežāk nespēj. Tas ir kā tāds atsitiena punkts, kas mūsu attīstību pavērš citā gultnē. Un to visu es šodien pieminu vienkārši iemeslu dēļ, lai iedrošinātu mums apzināties, ka Dieva prombūtne savā ziņā vienmēr ir tikai šķietamība. Kaut arī, protams, mēs to sajūtam bezgalīgi, varbūt pat īstāk, nekā mēs gribētu. Šī viņa prombūtne liecina tikai par vienu lietu, par to, ka Dievs mums tic. Ka viņš redz, ka mūsos jau ir ielikts kaut kas, kam jāaug. Patiesībā viņa klātbūtne nepārtraukt. Viņš ir nomodā par mums, arī tad, ja mēs viņu neredzam. Bet kopējā paļāvība mums ir, ka šī viņa prombūtne nozīmē, ka mums ir iespēja dzīvot un pastāvēt ar to, ko viņš mums ir devis un pie mums darījis, mums jāiemācās to lietot un ļaut tam notikt. Savādā kārtā Dieva prombūtne liecina, ka Dievs jau ir mūsos. Tēvs ir ielicis savu garu un darbojas nevis no ārpuses. Bet no iekšpuses. Viņš ir nomodā, un viņš redz, ka šobrīd ir iespējams spērt šo soli. Un mēs esam pārbijušies. Bet viņš ir tepat. Neredzams, nejūtams, bet vēl arvien nomodā un mīlošs.
Un mums ir godīgi un patiesi jāatzīst šī situācija. Un jāizdzīvo tā līdz galam. Tikai un vienīgi tad mēs būsim gatavi viņu atkal ieraudzīt mūsu vidū. Šoreiz nevis kā nenoraidāmu spēku, bet kā apzināti gribētu, apzināti pieņemtu, apzināti cerētu. Dievs mūs neatstāja bez sava žēlastības. Dažreiz tā ir redzama un jūtama kā Dieva klātbūtne. Dažreiz klātbūtnes sajūtas vietā ir prombūtnes iespaids, bet arī tas ir vajadzīgs. Tas nozīmē, ka žēlastība grib darboties no iekšpuses, kā mūsu lēmumi, kā mūsu atbildība, kā mūsu izvēles šeit un tagad. Un tas lielais likums saka, ka tiklīdz mēs esam izdarījuši to, ko mēs spējam, un mēs esam mācījušies to, ko šis brīdis mums iemāc. Dievs atkal kļūst redzams. Un izrādās, ka viņa gudrība ir kārtējo reizi pārsniegusi mūsējo. Izrādās, ka atkal viņš ir izdarījis labu lietu caur visu, kas mūsu dzīvē ir noticis. Izrādās, viņš rada gan tumsu, gan gaismu, un viņa mīlestība caurstrāvo abas. Jā, dažkārt mums ir vajadzīga viņa klātbūtne, un dažkārt mums ir vajadzīga viņa prombūtne, bet mīlestība apvieno tās abas. Tāds ir viņa prombūtnes noslēpums. Āmen.